Čau visiem! No šīs detaļu kaudzes ir doma uztaisīt traktoru tehniku. Kas tur beigās sanāks, to laika gaitā droši vien uzfilmēšu. Pagaidām ir tikai detaļu čupas, bet kaut ko mēģināsim uzražot. Viens traktors ir uztaisīts, tas ir pārdots. Tagad mēģināšu kaut ko bišķi savādāku. Motors. Vēl drusku detaļas. Pie viena var nofilmēt, ka pļurkam pārtaisījusi ķēdi. Gan bišķi labāk ir. Bet sajūgs bišķiņ velk, jāpārtaisa centra bēdzes bišķīt, lai tā kā nevelk. Un tas tā. Tā kā mēģināšu kaut ko uzbūvēt, tad jau laika gaitā kaut ko atkal uzfilmēšu. Pagaidām čau!